katram skolēnam mācību jaunajā gadā. Un par programmu Latvijas skolas man vairāk gatavu šobrīd vēstīt mūsu kolēģi Madara Līcīte, ar kuru esam sazinājušies. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šobrīd atrodos Rīgas Hanzas vidusskolā, 3. C klasē, un šeit šodien ciemojās Ziedoņa klase. Un kas ir Ziedoņa klase? Vaicāšu tā pārstāvēja Elizabetei Pavlovskai. Labrīt, un kāda tad nodarbība šodien šeit notiek? Labrīt. Nu, mēs turpinām svinēt Imanta Ziedoņa 90, un Ziedoņa klase arī ir uzsākusi jauno mācību gadu, par ko laimīgi jauno gadu visiem skolotājiem un skolēniem. Un šodien mēs atklājam nodarbību Dzintarēnā pasaka, kurā jā, kad Dzintaris ir vārdu dienas atcītums. Starp citu, jā, mēs šodien paskatījāmies kalendārā un bijām krietni pārsteigti. Un jā, šodien mēs ar trešās klases jauniešiem atklājam šo nodarbību, kurā jaunieši mazliet citādā veidā, kā jau Ziedoņa klasē patīk, iepazīstās ar Imantu Ziedoni, viņa personību, vērtībām, protams, literāro mantojumu. Vai šādas iespējas šādu klasi sastapt arī citās skolās būs, citiem skolēniem? Protams, Ziedoņa klase ir ļoti fleksibla, labprāt uzņems viesus sportielā 2, tepat Rīgas centrā, kā arī aizbrauks uz jebkuru Latvijas un pat pasaules vietu. Tas nozīmē, ka skolotājiem vajadzētu ar jums sazināties un jūs dosieties ceļā ar visu Ziedoņa klasi? Tieši tā pat kā jebkurā citā skolā ir stundu saraksts, mūsu stundu saraksts arī ir atvērts, gatavs pieteikumiem, jo šī ir pirmā mūsu nodarbības sākums skolas jauniešiem, kas ir pilnīgs jaunums un tiešām brīnišķīgā, interesantā veidā varam mācīties par literatūru, bet arī pamatskolē, vidusskolē ļoti daudz un dažādas nodarbības. Tad aprunāsimies ar dažiem jauniešiem. Labrīt! Saki, kā tevi sauc un kā tev patīk nodarbība? Man ļoti patīk nodarbība un mani sauc Margarita. Kas jums ir jādara? Mums ir tagad jāraksta par kurmiem un par Imanta Ziedoņa pasaku. Jā, jūs jau līdz šim zinājāt, kādu Imanta Ziedoņa pasaku? Nu, jā. Mēs lasījām skolas grāmatās. Un kas ir kāds uzdevums šeit ir jādara? Šeit ir jāzīmē? Te ir jātiek labirintā. Viņa jauzina ezera vārds. Un tas ir viena no Imanta pasakām. Un varbūt tu zini, kas tas ir par ezeru? A, nē, bet mēs vēl mēģinām uzzināt. Mums tuvākais vārds ir engures. Jā. Super. Šķiet to manai precīzi, jā. Bet tur ir arī jāiziet labirints. Un iesaistīsim arī sarunā klases audzinātāju Daci. Labrīt, un sakiet, kā jūs vērtējat šādu iniciatīvu? Labrīt, nu ļoti jauk, kad ir arī kaut kas cits, ne tikai klases audzinātājs un skolotājs, kas ir ikdienā, jā, tad arī pavisam savādāk bērni uztur informāciju un arī ar lielāku iedvesmu ķerās visiem uzdevumiem klāt. Šādu atraktīvu metodu var arī, vai tā pasaka paliek labāk prātā? Es domāju, ka noteikti, jo tiek izlasīts neliels fragmentiņš, tad tiek dots uzdevums, kas jau liek atcerēties to, kas ir sadzirdēts, saklausīts, un tad uz priekšu. Tā līdz pasakas beigām, es domāju, ka tad, protams, ka labāk paliek atmiņā. Vai šajā klasē jau jūs bijat mācījušies par Ziedoni? Jā, mēs pagājušajā mācību gadā lasījām vairākas Imanta Ziedoņa pasakas, un arī es viņiem rādīju, droši vien, ka tā grāmata ir viņu vecāku. Vecumā Imanta Ziedoņa sākam grāmatu, kur mēs arī ļoti daudz izmantojām un lasījām un skatījāmies. Šobrīd teikšu paldies un iesaistīsim vēl sarunu ar Elīzi, bet sakiet, vai šai Dzintarēnai pasakai varētu sekot arī vēl citas? Ziniet, krāsainās pasakās ir ļoti daudz pasaku, līdz ar to es domāju, ka mēs varam būt radoši un to darīt, jo arī šai burtnīcai tā ir forši ar to, ka mēs tā paviesosies šajā klasē, pēc tam mēs, kā saka, notrauksim šo jauniešu darbiņus un dosimies tālāk. Kopā. Jā. Nu šeit, piemēram, kurmītim nav acis, un tas ir jauniešiem jāatrisina un jāuzīmē gan actiņas, gan tebī, gan cepuri, gan brīles, un jā, man šeit, ka Imanta Ziedoņa radītais darbs ir vienkārši neizsmeļams, un tajā varbūt katru mācību gadu iziesim cauri tai krāsaino pasaku. Grāmatai, tā kā visam notiek. Skolās gaida Ziedoņa klasi, mēs varētu mudināt izlasīt vismaz vienu Ziedoņa krāsaino pasaku. Es teiktu, ka šis ir ļoti labs rudens ieskandināšanas un mācību gada sākums, tiešām izlasīt kādu krāsaino pasaku un kā jau jūs teicāt, gaidīt ciemos Ziedoņa klasi. Šeit vienīs teikšu paldies. Kolēģi, vārds jums no skolas, atgriežamies Zaķu salā. Paldies, paldies, paldies. Madarai, lai tiešām vērtīga kultūras pieredze visiem skolēniem.